Starptautisko tiesību prizma noteikti ir ļoti aktuāla šobrīd vērtējot to, kas notiek Gazā, kur mēs redzam, ka gan starptautiskā sabiedrība, gan arī tāpat Latvijas sabiedrība ir ārkārtīgi sašķelta, katrs to savu pārliecību balsta, nu, izvēloties kādu posmu vairākus tūkstošus gadus ilgā laika posmā. Bet, nu, varbūt skatoties konkrēti uz to, kas notiek šobrīd, pēc Hamas terorakta Izraela ir sev uzstādījusi mērķi, kā viņi to definē, pašaizsardzības nolūkos iznīcināt Hamas, neraugoties vēl sākumā uz to pašu izpildījumu. Vai šāds mērķis no starptautisko tiesību aspekta ir leģitīms mērķis? Tātad pirmais, nešaubīgi, Izraela pēc tāda masīva, jāsaka tā, terora akta, terora uzbrukuma 7. Oktobrī Izraela tik tiešām īsteno savas tiesības uz pašnoteikšanos, kuras citas starp ir noteikta ANO statūta 51. Pantā, un jāsaka, šeit ir neliela paralēle, jo tiešām paralēles nav jāvelk, bet arī Ukraina īsteno savas tiesības uz pašaizsardzību. Nākamais ir, protams, stāsts, ka tiesības uz pašaizsardzību arī ir jāīsteno samērīgi. Samērīgums šajā gadījumā nozīmē to, ka pēc iespējas ir jāizvairās no civiliedzīvotāju, tātad nogalēšanas, no civilu objektu nogalēšanas, ja? Kas ir iemesls, kāpēc, piemēram, Ukrainas gadījumā nu, valstis, kas sniedz ieročus, arī šos noteikumus nosaka. Ja? Bet mēs redzam, ka Ukraina Krievijas teritorijā praktiski neīstenos. Un šeit arī sākās tā atšķirība. Ja mēs esam Krievijas un Ukrainas gadījumā, mēs esam, diemžēl, klasiskā kara situācijā, faktiski tādu, kā mēs pazinām 20. Gadsimta sākumā, tad, protams, ka Izraēlas izaicinājums ir tas, ka Izraēlai ir uzbrukusi terorismu organizāciju, un šajā gadījumā ir ļoti grūti piemērot klasiskos nosacījumus, kurus var piemērot tādos skaidros kara apstākļos. Tev ir šī fronte, un tev ir tā fronte, vai ne? Un tas ir tas izaicinājums. Bet neskatoties uz to, protams, tik vai tā samērīguma princips, jebkurās militārajās darbībās, nu, viņš ir piemērojams, un to jūs arī redzat, teiksim, šajā dialogā, kas ir starp Amerikas Savienotajām valstīm un Izraēlu un arī citām valstīm, ka visi uzstāj uz samērīgumu ievērošanu. Un tad jūs vērtējums šobrīd būtu, ka netiek ievērot šis samērīgums? Nu, tā katrā ziņā ir izteikušies, ja es pareizi saprotu, arī Eiropas valstu līderi un ASV, bet tas ir saistīts ar civiliedzīvotājiem. Tas ir tas, ko es teicu. Redzat, no starptautisko tiesību viedokļa, tas ir viens, tātad kā ir jāved militārās darbības. Bet tas, kas varbūt Latvijā nav līdz galam izskanējis, ir kāds ir stāsts pirms 7. Oktobra. Un es nerunāju par vēsturi, es runāju par starptautisko tiesību strīdiem, kas ir tātad Palestīnas un taisni saistībā ar okupētajām teritorijām un Izraēlas starpā, ja? Jo šis stāsts ir 55 gadus garš. Tieši tā, un nu, arī Hamas ir atzīts par teroristisku organizāciju, vienlaikus tas ir arī politisks veidojums, kam vēl joprojām ir nu, gan liels daļas arī palestīniešu atbalsts. Un palestīniešu atbalsts šobrīd nošķirta Hamas no palestīniešiem tiesību šajā aspektā. Jebkurā gadījumā starptautiskajās tiesībās, neatkarīgi no tā, kas notiek viņu, teiksim, konstitucionālajā procesā, ja, bet starptautiskajās tiesībās šī ir teroristiska organizācija, un, protams, ka Izraēlai ir visas tiesības pret to vērsties, pret viņu ir grūti vērsties, jo tās nav klasiskās šīs kara pozīcijas, ja, kur ir skaidrs, kur tā otra puse vispār būtu. Tā ir tā problēma ar terorismu vispār pasaulē. Bet, kā es teicu, tas divu valstu risinājums, tas ir nostiprināts starptautiskajās tiesībās, ir ļoti daudz juridisku dokumentu, kur tas ir nostiprināts, un tas ir tas, uz ko nu, visa pasaule vēlas gala beigās arī aiziet. Jā, bet, protams,
Tur primāri ir, lai ir divas puses, pirmkārt, kas vēlas uz to aiziet, un šobrīd nu, tas ir nākotnes jautājums. Nu, šobrīd ir arī starptautiskajā tiesā. Starptautiskajā tiesā ir kārtējā lieta, kas sākās 22. Gada beigās, kur arī citas starp pie šī jautājuma tiesa noteikti pieskarsies.